And did they? Ir apritējuši jau 10 gadi, kopš Rīgas 25. vidusskolai ir savas lepnums pasaciņa. Un šodien ir tā diena, kad mēs esam šeit, lai nosvinētu mūsu jubileju. Katrs dejotājs sirdī izjūt deju, un uz skatuves ir īsts mākslinieks. Lai deja mums palīdzētu saprast sevi un cilvēku sev blakus, saskatīt acīm neredzamo un saklausīt to, ko apslāpējas ikdiena, pie mums viesojās 3 brīnišķīgie deju draugi, tautas deju kolektīvs DRV, tautas deju kolektīvs. Tautas deju kolektīvs Vizmiņa. Un tautas deju kolektīvs Saulīte. Pirms mēs sākam koncertu, dzejoli jums noskaitīja Simona Strucena no 4. klases. Aspazija pasaciņa. Mazā sirmā kumeliņā jāja pa ceļu pasaciņa. Ātri, ātri steidzas viņa, rokā zelta pārtadziņa. Jāja un jāja un neapstājas. Zemes virsū nav tai mājas. Līdz ko jaukie sapņi beidzas, viņai projām jāizsteidzas. Ilgi šķiet man projām biju, nu es atkal ieraudzīju. Mazā sirmā kumeliņā jāja pa ceļu pasaciņa. Sidraboti pakaviņi, zili puķu iemauktiņi. Pavadā kā pērles sienas, sanās mīrās bērnu dienas. Jāj un jāj un neapstājas. Zemes virsū nav tai mājas. Un šo burvīgo koncertu mums atklās mūsu vecākie dejotāji ar deju Es mācēju dansi vest. Thank you.
Deja dod neaprakstāmas emocijas. Tā nav tikai deja. Tas ir kas vairāk. Īstam latvietim tas ir sajūta kaut, kur mums katrs ir ielicis šūpulī. Es senos laikos, kad mūsu senči devās kopu lopus un gāja drovās, viņi zināja tādu Latviju tautu deju. Protams, dejot nozīmē sasniegt pasaules, kas neeksistē, un dziedāt tūkstošu paaudžu dziesmas un izjust dzīves īsto nozīmi. Es nedomāju, ka mūsu senči to gribētu palaist garām. Kā nākamai dejot pasaciņas kolektīvs pirmās klases ar deju Ganiņa. Labdien, mani sauc Alise. Es mācos šajā skolā un es mācos 10. Klasē. Šajā kolektīvā es esmu jau no pašas pirmās dienas, kad viņš tika izveidots. Man pašai izmēr diezgan liels pārsteigums, tas, ka tiešām es šeit esmu jau nodevis 10 gadus. Tas tiešām ir ļoti, ļoti daudz. Un kas tik nav piedzīvots? Ir bijuši deju svētki, pasākumi, jauni draugi ir iegūti, tas, man liekas, ir pats galvenais. Domāju, ka arī esmu šeit palikusi tikai, nevis tikai, bet viens no galvenajiem iemesliem ir skolotāja, kas man tiešām šo 10 gadu laikā devusi tik ļoti daudz. Esmu milzīgi pateicīga viņai. Skolotājs jūs ļoti, ļoti mīlu. Paldies! Man viņš paņem pa karalien. Man es pielinēju
jau savu dzīvi pasaciņa var uzsākt no pirmās klasības, kad tu veido priekšstatu par dēju, par dziesmu un par kultūru, kuru ietver tautu dējas. Tāpēc dziesmu par zvērņiem mums nodējos mūsu jaunākie dejotāji. Jo vēl, lai viņas dejotāji būtu pasakaini. Dzejoļa pasaciņa, kuru dzirdējām koncerta sākumā, un mūsu skaistajām pasakām, latviešu tautu pasakām. Un tagad uz skatuves gaidām Gailītes draudze Kaņepēs, un dejo 2. un 3. Klašu kolektīvs pasaciņu. Thank you.
Latviešu folklore ir bagāta ar skaistām pasakām un ir daudz brīnišķīgu pasaku autori. Koncerta gaitā jūs dzirdēsiet dažādu pasaku fragmentus. Un paceļot roku, mēs jums piesim klāt, jums vajadzēs pateikt kāds šis pasakas nosaukums un autors. Un tagad būs pirmās pasaku fragments un aicinām skatos 5. Klases skolnieci Tēziju. Bites skrēja, kā mazas dzeltenas plastelīna bumbiņas, no vienas dzeltenas cūpienas pie otras, un tad ielīda atpakaļ dzeltenajā stropā, bet strops izskatījās kā milzīgs dzeltenā biblioteka, medus rāmīši kā lieli plaukti līdz griestiem, un visi pilni šūniņā, bet šūnijas izskatījās kā mazi dzeltenis sešturīši televizori. Tikai ekrāna vietā spīdēja dzeltens medus. Tā, es to ņemu spiešu klāt. Jūs pateiksim. Reiti, nāc manī. Tā. Vai ir kāds, kurš zina no cita kolektīva? Ne no pasaciņas? Tā. Vai dzeltenā pasaka? Nu tagad ir pienākusi kārta mūsu deju draugiem. Šie ir mūsu jaunākie, bet vismazāk aktīvākie deju draugi no deju kolektīvas Saulīte. Šo kolektīvu mūs arī sapazinē mūsu deju kolektīvas skolotāji. Abas dejojuši mazajā rītenītī un uztur kontaktu vēl joprojām. Dejojot tautas dejas, tu paplašini savu draugu un paziņu loku. Kā mūsu skolotāja reiz teica, izmetot joku, no Facebook lapā lielākā daļa draugi ir dejotāji, ar kuriem esmu sākusi kontaktu tikai dejas dēļ. Deja mūsu satvināja. Deja mano mēlā. Yeah.
cilvēki pagātni idealizē, nākotni izpušķos, bet šodienu neprot novērtēt. Dejojot baudu mirkli un katru skatienu, katru pieskārienu. Dejā tu jūties brīvs un uz mirklīti aizpildi no realitātes. Un tagad pie mums nāks atkal Rēzija. Rēzija nāc. Un Rēzija jums nolasīs otru pasakas fragmentu. Viņi paņem divas vecas slotes, kuras tūlīt pārvērt par asiem griežajiem rīkiem. Nostājas viens vienā, otrs otrā pļavas galā un sāka nu tauko. Sulai no zāli pļaut, darbs bija grūts, bet gāja tomēr ātri uz priekšu. Un, kad rīta blāzma nosārtoja austrumu, tad pļava bija nopļauta un zāle gulēja tik glītās reizēs, kā kad to izveicīgākie pļāvēji būtu pļāvuši. Vai kāds zin šo pasaku? Droši, droši, pie kā man vai pienākums? Svinē deju, kas to pat kā sieviete iemieso un izspero pasaules skaistu, maigumu, spēku un paša devu vienlaikus. Deja tāpat kā sieviete ir noslēgums, kas mudina nepārtraukti kustēties un mīlēt. Šo sievišķīgo maigumu un atdevu spēlīs daudzas deju aktīvas izmiņa ar deju meitiņa puķīti. Thank you.
bija kolektīva izmiņa, mēs sapazinājāmies Eiropijādē, Somijā, pirms 2 gadiem. Šo vienu nedēļu uzturējāmies vienā skolā un ar smaidu un prieku sejā veikli sadraudzējāmies. Kad mēs skolotājiem stāstījām, ka mums ir iegūti jauni draugi, viņi mums principā dzīvo tepat lakus, abas divas ātri vien sāka komunicēt aiz mūsu aizrautīgās stāstīšanas. Un mēs tiešām nevarējām neuzaicināt šo kolektīvu ar mums šeit. Ar deju katrs dejotājs izsaka savas emocijas un vēstījumu bez vārdiem, bet gan soļos un kustībā. Tāpēc aicinām uz skatuves tautas deju kolektīvas izmiņa pateikt savu vēstījumu jums.
varētu pateikt par vīzmeņu? Viennozīmīgi es varētu pateikt, ka mēs vēl joprojām ar dažiem no vīzmeņas absolventiem uzturam vēl joprojām kontaktu. Un personīgi es varētu pateikt, ka vīzmeņā dejo ļoti atsaucīgi un brīnišķīgi dejotāji. Tagad es jums nolasīšu trešo pasakas fragmentu. Un ko lai es daru tavām nepateicīgajām meitām? Dari viņām tikai labu, kad es kā upaks aizgāju pasaulē, tad jau bija sāpju diezgan. Kāpēc vairot sāpes, lai vairojas labāk prieks? Jā, nāksim viņi. Kāds zin? Kāds? Zin, es skrienu pie jums. Katīša dzirdina viņas kāvis skalve. Ar Tautas deju kolektīvu dzēve esam pazīstami 5 gadus. Mūs sapazīstināja Alleža atraktīvās skolotājs, kuras kopā dejoja ritenītī un greizījos ratos. Abas ir lepnas. Abas ir